Šajā sērijā lietus iztraucēti dodamies uz trenažieru zāli, kas atrodas privātmājā, un saimnieks ir kārtīgi pacenties, lai ko tādu izveidotu. Braucam uz kalnu ezeriņu, kas nesen ir izveidojies, bet vakariņas gatavojam kopā ar meiteņu draugiem, cepam speķi uz ugunskura. Paspēsim vēl uzbraukt kalnā un izstaigāt skaistu mežu un uzdejot kādu deju, pārvākties uz citu pilsētiņu un izbaudīt senioru jauku uzņemšanu, kā arī uzrunāsim un redzēsim, kā dzīvo vietējie mūki. Labrīt no rītā. Šodien mums ir otrā diena šeit glampingā. Mums ir brokastis. Vienīgi tas laiciņš mums ārā tāds nedaudz ir pabojājies, palīja lietus, vēl tagad no rīta nedaudz līdz. Šodien mums ir paredzēti lieli plāni atkal, bet iespējams, ka lietus to var pabojāt. Bet cerēsim, ka laiciņš noskaidrosies un mums šodien atkal būs tikpat aktīva diena kā vakar. Jā, lietutiņš nekā nepārstāja, tā nepārstāja. Pēc laika ziņām rādīja, ka jau vajadzētu 8, bet tūlīt ir 10 un vēl mums lietus līst. Šeit skatoties ārā pa logu, ja mums nekur nebūtu jāsteidzās, mēs šodien varētu forši, mierīgi pagulēt, atpūsties. Un ir interesanti pastīties uz tiem mākoņiem, kas ir iesprūduši starp kalniem. Viņi lēnām kustās, viņi ieiet kokos, iznāk no kokiem, paceļās, atkal pāriet pāri. Īstenībā ļoti, ļoti skaisti. Īstenībā vienā pusē sāk jau skaidroties un palikt gaišāks, tā kā varbūt tiešām pēcpusdienā jau būs saulīši, un šodien ir viens plāns braukt ar cable kāru, tad ar pacēlāju un tālāk iet līdz ezeriņam. Kā mums tas izdosies, nezinām, bet ļoti ceram, ka mums tas izdosies. Un tāds mums šeit aizmugurē ir tas bardaciņš, tā mēs šeit dzīvojam. Mēs tulītām visu sakārtosim. Speciāli jāparāda, kāpēc mēs vienmēr 2 minūtes nokavējam, tāpēc mums ir tik daudz. Mums ir viena kamera, otra kamera, ko tur ir drons, ir 2 telefoni, ir 2 stabilizatori, ir visa soma ar vēl vienu kameru, kur fotobildes taisam ar optiku. Gludināmais mums ir obligāti, ko mēs ņemam līdzi. Ja nu satiekam mežā lāču, teicu, lai būtu līdzi ierocis. Tāpēc mēs no mājām arī esam paņēmuši savu ieroci līdzi. Vismaz izskatās pēc pišķika. Un tad mēs varam biedēt. Laikam ir jātaisās un skriešus ir jāskrien līdz automašīnai un jābrauc vismaz pilsētas virzienā. Meitenes solīja mūs aizvest šodien uz vienu sporta zāli. Un šī sporta zāle esot tāda nevis tā glancīgākā, visi ir pieraduši, bet tiešām tāda vēsturiska, kur džeki iet kārtīgi patrenēties, kārtīgi pasvīst. Pat cik pats esmu visu mūžu tādā zālē notrenējies, tad noteikti gribu redzēt, kā džeki šeit trenējās. Kamēr ārā lietus līdz mūs atved uz vienu vietējo trenažieru zāli, un šī trenažieru zāle ir mājās pirmajā stāvā. Ejam apstīties, kā viņi šeit ir iekārtojuši zāli, kurā trenējās cilvēki, kas grib vienkārši atnākt un kārtīgi pasvīst un patrenēties, nevis pasēdēt telefonā un uztaisīt selfijas. Jā, tādā mājas zālē es vēl līdz šim nebiju bijis. Šis ir kaut kas, ej un nebeidzās. Tur ir istaba, tur ir istaba, tur ir istaba. Un visur ir tik daudz trenažieru, nu reāli ir tik daudz trenažieru. Nu jā, šis ir kaut kas ļoti iespaidīgs. Rumānijā arī ir savi fanāti, kas ir ieguldījuši daudz darba, daudz pūļu un tiešām uztaisījuši lielisku zāli. Nu, mašīnu šeit ir ļoti daudz, trenažieru šeit ir daudz, šeit ir visam padomāts. Mēs uzprasījām, vai nezinu kādu trenažieru zāli, bet nevis tās galvenās trenažieru zāles, bet varbūt kaut ko līdzīgi, kā arī man mājās ir tāds pašu veidots, varbūt privātajā mājā. Un tiešām meitenes mūs aizved uz vienu zāli, un es biju pārsteigts. Es biju vienkārši ļoti fenomenāli patīkami pārsteigts. Trenažieri ir tik daudz, kā noteikti nav
visā dobelē pa visām zālēm kopā paņems. Es skraidīju no istabas uz istabu, filmēju un mēģināju trenažierus. Un tā kā, ziniet, kā mazs bērns nokļuvis šokolādes fabrikā un ka tev pasaka, ka tu vari ēst jebkuru šokolādi, kuru tu gribi, apmēram tā ar mani bija. Es uztaisīju pilnīgi visus trenažierus, izmēģināju uztaisīt treniņu, iesvīdu un tiešām rīt sākās, kā man priekš sportista ļoti patīkami. Saimnieks pats kamerā sevišķi negribēja filmēties, bet mēs viņam uzjautājām vairākus jautājumus, kā viņš to uzsāka. Viņš teica, viņš jau no mazotnes nodarbojas ar dažādiem svaru cilāšanas sporta veidiem. Viens viņa mīļākais esot guļuspiešana uz reizēm. Ar 80 svaru viņš spiežot 100 kg 33 reizes. Labākais dzīvē esot izspiedis 200, bet viņam esot ļoti, ļoti paticis visu mūžu cilāt svarus. Un tā viņš esot uztaisījis pavisam mazu zālīti, nelielu istabiņu, un tad arvien vairāk, lielāku, nepārtraukti piepērk trenažierus. Uz šajien ar viņu kopā nāk trenēties dažādi cilvēki, bet galvenokārt tas esot, kā saucās, vecā paudze, to laiku paudze, kam patīk tiešām īsti dzelži un kam nav vajadzīgi tādi ļoti sterila zāles, un kur visi nāk parādīt varbūt tām savus jaunākos treniņu tērpus, nevis tiešām savus iemaņas sporta zālē. Viņš ir ļoti apmierināts ar to, ko viņš šeit dara, un viņš joprojām turpina šeit ieguldīt šajā zālē, viņu paplašinot, pērkot jaunus trenažierus. Īstenībā vienmēr sakot, malacis, kas attīst spēku sportu. Cerams, ka mums arī Latvijā būs arvien vairāk un vairāk, kas attīst tieši spēku sportu. Šis zāles saimnieks praktiski neko nepērk veikalos. Pienu viņš mājās taisa pats, mandaļu pienu vai auzu pienu, olas tikai dabīgas, gaļu viņš neēd. Vienmēr sakot, viņš ir tāds maksimāli tendēts uz visu bioloģisko. Mēs esam atbraukuši uz biedrību, Zero Waste biedrību. Šīs biedrības meitenes stāstīja, ka ir tikai 4 pa visu Rumāniju, kas ir ļoti maz. Kā mēs zinām, mums arī Latvijā ir Zero Waste biedrība, un Zero Waste biedrības mērķis ir samazināt piesārņojumu uz pasaules. AR, kas nozīmē autentisks, ētisks, atkārtoti lietojams, ir pirmais un vienīgais Zero Waste, jeb nulles atkritumu filozofijas veikals pilsētā un vienīgais starp nedaudzajiem Moldovas reģionā. To izveidoja kopiena, kas atbalsta vietējos ražotājus. Tā veicina atbildīgu patēriņu, organizē seminārus un pasākumus, kas popularizē apzinātāku pieeju produktu patēriņam, daloties idejās un dodot praktiskus padomus ilgtspējīgam dzīvesveidam. Tā kā mēs esam vietējā māja ražotāju tirdziņā, varētu teikt, tad parasti man patīk paskatīties, kas šeit ir tāds, kas nav pie mums. Un te es atradu tādus kremiņus, kas ir taisīti no narcisēm. Mums taču pavasarī ir ļoti daudz narcišu, bet narcišu kremu un narcišu eļļu augstspiestu vēl neesmu redzējusi. Tā ir laba ideja kādam, kas taisa pašu kosmētiku, kad arī no narcisēm var taisīt šādus te skaistus kremiņus. Tā ir arī no lilijām, es sapratu, kas ir pušumiem paredzēti labākai dzīšanai. Man patīk šīs te krūzītes bez osiņām, ļoti skaistas. No māla rotas lietas pašdarinātās, sauso puķu gleznas, brošiņas tādas pie. Šīs te ir izmantotas no pudeļu vāciņiem apgleznotas, cik interesanti. Mēs ar savu biznesu varam tādu taisīt. Rumānijā ir tā, ka viņi maksimāli mēģina popularizēt savu ekoloģiskumu, jo Rumānijas valsts cenšas attīstīt vairāk turismu, lai vairāk piesaistītu šos turismus, bet arī pat laikā saglabāt savu ekoloģisko vidi. Uz to viņi grib piesaistīt arī šos turismus, apvienojot mazliet to moderno mūsdienu un saglabājot to savu to ekoloģisko. Viaggio restorāns, kas atrodas Pjatra ņemt,
ir šefpavāra Giovanni, jaunā un kaislīgā kulinārijas mākslinieka ideja. Ar dziļu atzinību par vienkāršiem dzīves priekiem un jēgpilnām saiknēm Giovanni ceļojumu pavārmākslas pasaulē iedvesmoja viņa pieredze šovā Pavāru spēle, kur Giovanni guva pārliecību par savu amatu. Restorānā Il Viaggio katrs ēdiens stāsta savu stāstu. Tas ir piepildīts ar Giovanni mīlestību un centību radīt unikālu kulinārijas piedzīvojumu katram viesim. Cenu amplitūda šeit svārstās no 10 līdz 25 eiro. Atnesa saldo ēdienu, bet es tā saprotu, ka tas saldais ēdiens ir ļoti, ļoti interesants tikai tādēļ, ka tās meitenes mums te sēž pretī, smaida. Protams, arī pats šefpavārs ir iznācis ārā un smaida. Mums jāpagaršo šis ēdiens un jāpasaka, no kā viņš sastāv. Patreiz izskatās, ka šīs bumbiņas ir taisītas no pastētes, un apakšā ir frī kartupeļi. Bet kā garšos, tūlīt redzēsim. Nektarīnu ar persiki, yeah? This one. And this is pistachio ice cream. No, it is ice cream, but you have to think outside the box. Yes. Outside the box. Something it's not usual. Surprise ingredient. Zic e o chestie care au mâncat săracii uscat. This is the product that was used to be eaten by poor people as a dry product. Ja man tās garšu kārpiņas būtu vairāk attīstītas, es noteikti varētu pateikt, kas tas ir. Just a hint, it's not a fruit. It's not something like a fruit or vegetable. Bet ir kaut kas samalts iekšā. Noteikti, ka tas ir samalts. From bread? Bread? Yes. Yes. Jā. Yes. Bread ice cream. Itāļu pavāri gribēja mūs pārsteigt ar saldu, un tas viņiem, protams, izdevās. Mēs neuzminējām, ka šis saldais ir gatavots no maizes, bet īstenībā mēs neesam izdarījuši vienu mazu mājas darbu un neesam aizsūtījuši viņiem maizes zupu. Mums šeit Latvijā arī garšo saldais. Mēs izstāstījām viņiem, ka šeit Latvijā tiešām mums ir tāds maizes saldais. Mēs viņiem noteikti aizsūtīsim šo maizes zupu, lai viņi varētu izmēģināt arī mūsu Latvijas saldo ēdienu no maizes. Esam 40 minūtes nobraukuši no mūsu pilsētiņas, atbraucām uz vienu dabīgi izveidojušos ezeru. Var redzēt vēl arī vecus kokus, kas ir palikuši ezeru vidū. Hopā! Hello! Tikko kaut kas te nāca, likās, ka lācis nāk caur krūmiem. Izrādās kaut kāds veķis sadās. Pēkšņi uzreiz krūmi sāk kustēties. Tikko pieminēja, ka te lāču apkārt ir krūmi sāk kustēties. Pašam noraustījās nedaudz. Bet tūlīt meitenēm uzprasīsim, varbūt viņām ir informācija par šo ezeru. Cik viņš tiešām ir vecs, bet vēl var redzēt, ka koki ir iekšā ezerā. Interesants fakts no ceļojuma bodes. Koedžela ezers ir lielākā dabiskā ūdenskrātuve valstī, kas atrodas ziemeļrietumu Rumānijā netālu no Pjatra ņemta pilsētas. Tas veidojies pēc masveida zemes nogruvumiem aptuveni 35 hektāru platībā pirms 30 gadiem spēcīgu lietusgāžu un zemestrīces rezultātā. Šī vieta ir iecienīta gan vietējo, gan tūristu vidū, kur baudīt skaistus skatus un mierīgu atmosfēru. Ezera apkārtnē ir vairākas takas un vietas, kas piemērotas atpūtai brīvā dabā. Tā ir lieliska vieta, kur relaksēties, pamakšķerēt un izbaudīt Rumānijas dabas ainavas. Braucām ar mašīnu vienā vietā, ieraudzījām, ka zirgs ar ratiem ir, piestājām nedaudz maliņā un uzjautājām, vai drīkst apskatīt zirgu. Viņi teica, labi, iekšā viņi nelaidīšot, bet izvedīšot zirgu ārā. Un salīdzinājumā ar to zirgu, ko mēs vakar redzējām, kas ir sporta zirgi,
Šis ir tāds īsts darba zirgs, un šis ir tas zirgs, kas velk ratus pa ielām, ko mēs vēl joprojām varam Rumānijā redzēt. Protams, ka šie cilvēki dzīvo laukos, arī šeit mēs esam 40 minūšu attālumā no pilsētas. Tu brauc ar mašīnu un tev blakus brauc zirgs ar ratiem. Tas ir ļoti interesanti, un tad bija tā, ka mēs arī braucām no punkta A līdz punktam B, un skatāmies, kad brauc zirgs ar pajūgu. Un es Ivaram saku, metam mašīnu riņķi, es saku, braucam nofilmēt. Mēs tagad apgriezāmies, mēs tagad piebraucam un sakam, vai viņš var iznākt ārā, mēs viņu varam nofilmēt. Un viņš saka, jā, varam. Un beigās viņš nevis iznāca ar visiem tiem ratiem, bet viņš jau tos ratus jau bija noķēdējis nost un iznāca vienkārši ar zirgu ārā. Tas bija tā mazliet smieklīgi, jo viss tas komplekts, ja tas zirgs ar to pajūgu, tas ir tas tāds, tas ir tas interesantākais, viss tas senatnīgākais. Tiešām Rumānijā ļoti bieži vēl joprojām tu vari redzēt zirgu ar pajūgu. Un tur tādā pajūgā sēž tur bērni, pieaugušie, es nezinu, uz kurienu viņi brauc. Man tiešām ir jautājums, uz kurienu viņi brauc? Uz veikalu? Kasatam ir viesumāja, kas atrodas Pjatra ņemt, un tā nodrošina izmitināšanu un bezmaksas velospēdus, kā arī sezonas ārā baseinu ar dārzu. Viesiem ir pieejama terase, bērnu rotaļu laukums un skats uz kalnu un peldbaseinu. Atkal esam atbraukuši uzēst, šoreiz esam atbraukuši uzēst uz vienu privātu māju, kur ir arī viesunams. Beidzot, šis nav restorāns. Šis ir tāds, kā var teikt, kā draugu kompānijā esam atbraukuši uzēst kaut ko interesantu. Esot sagatavojuši mums kaut ko interesantu. Un pirmais ir visi sasēdušies apkārt nelielam ugunskuram, kas ir tādā kā grilā. Katram iedots uz iesma ir speķa gabals, un tagad to speķa gabalu ir jācepina. Otrā rokā ir šķīvis ar baltmaizes, kur ir uzlikti sīpoli, tu cepini to speķi, un visi tie tauciņi, kas deg nost, tu viņus liec visu laiku virsū uz tās maizes. Un tā mēs te sēžam un cepinam to savu speķi. Nezinām, kas būs tālāk, kas būs jādara tālāk, bet pagaidām visi sēž un cepina speķi. Speķi esam izcepuši, tagad mums pasauc iekšā. Un tūlītā mēs ēdīsim savu speķi ar maizīti, ar vietējiem tomātiem un esot vēl kaut kāds pārsteigums, ar ko mūs sagaidīšot namamāti. Maizīti ar sīpolu, speķīti un pa virsu svaigais ābolīts. Un izrādās tas pārsteigums būs mana mīļākā zupa, un tā ir gulažu zupa. Tūlītā mēs uzsildīsim savu gulažu zupiņu un pasniegs. Un mums ir pasniegti marinēti gurķi, un marinēti arbūzi un marinētas melonas. To mēs arī nekad neesam mēģinājuši. Viņas būs sāļas, gan arbūzi, gan melona būs masālīts, jā, bet tāds nekad nav mēģināts. Tūlītā paēdīsim vispirms zupu un tad pamēģināsim meloni. Ziniet, kas pats interesantākais? Mēs ēdam gulažu zupu, bet pirmo reizi gulažu zupu ēdīšu ar dakšu. Nu, īstenībā tā vairāk nav gulažu zupa, tas tāds gulažu zupas sautējums. Un tūlītā mēs mēģināsim gurķi. No, пока се накраска. Да, но моя Garšīgs un šaus maigs. Ar visu mīziņu. Tā kā mums salītie gurķīši. Mājas saimniece ir tik viesmīlīga, kad ir sagatavojusi mums desertu uzkodas, vīnogas.
Mēs tik ēdam un dzeram bez pārtraukuma. Mēs esam atbraukuši nevis ceļot, bet uz gastronomiskais ceļojums šis būtībā ir, jā. Nu, īstenībā ir tā, ka nedaudz sāk palikt baili, jo pie mums Latvijā saka, ja tik daudz tevi barot, tad uzmanies, iespējams, ka tas ir uz kaušanu. Jāsāk lēnām ir baidīties no tā visa. Tiešām nes, cik var ēst. Mūsu kuņģis tūlīt būs tā iztaipīts. Īstenībā atbraukšu mājā, noteikti nosvēršos, noteikti es apstīšos, cik kilograms es būšu uzņēmis par šo to laiku. Ja man prasītu tagad kāds Latvijā, uz kuriem tu ieteiktu aizbraukt, lai garšīgi un daudz paēstu, pirmais, kas man nāktu prātā, tā ir Rumānija. Rumānija māk gatavot, viņi māk arī pasniegt un māk baudīt brīvo laiku, brīvās šīs stundas, pusdienās, vakariņās pie ēdiena. Viņiem patīk aprunāties, atpūsties, iedzert, uzēst. Nedaudz es viņus apskaužu. Ja mums ir tā, ka mēs aizējam pusdienās un pēc iespējas ātrāk kaut ko vai ātrajās ieskrietuvēs paņemam, aizskrienam un akal mums ir daudz darbu, mums ir jāskrien, tad rumāņi māk tomēr atrast sev brīvu laiku, lai paēstu un pabaudītu savu brīvo laiku. Labrīt no rītā. Mums šodien ir noslēdzošās brokastis šeit, glampingā, ar šo burvīgo skatu. Un ja vakar mēs no rīta pamodāmies un lija lietus, tad šodien ir saulīte un nav neviena mākoņa. Un ārā var redzēt, kā mākoņi iet pa koku galotnēm. Un vienkārši šis skats, ko tiešām mēs šeit redzam un ko šeit piedzīvojam, tas ir kaut kas fantastisks. Un tā kā ārā ir tikai 4 grādi, kaut kur esot arī sniegadziņš uzsnidzis. Tad šeit iekšā ir iekurināts kamīns un jūtās tas siltums no tā kamīna tiešām ir tāds patīkams. Mums šodien ir iedota pusstundu, nedaudz ilgāk, tādēļ, kad ir jāsavāc arī visas mantas, ir jāsaliek mašīnā un dosimies tālāk. Bet vēl šodien satiksim mūsu meitenes, 3 gīdes, kas mūs uzvedīs kalnā. Un pie kalna esot kaut kāds interesants, skaists ezeriņš, tā ka mēs vēl kādu pusdienu padzīvosim ar viņām. Un tālāk jau dosimies, viņas nodos mūsu nākamo gidu rokās un dosimies tālāk. Pat īsti mēs nezinām, uz kurien dosimies un kas mūs sagaida, bet iespējams tas ir pats interesantākais visā šajā piedzīvojumā un šajā ceļojumā, kad cilvēki ir par mums parūpējušies un izdomājuši interesantu maršrutu, izdomājuši interesantas vietas, ko redzēt, un mēs neko par to līdz šim neesam zinājuši. Mums ir atsūtīts tās maziņš plāns, apmēram, kur mēs paliksim, kur mēs kaut kur iesim, dosimies, bet mēs viņu speciāli ļoti daudz nepētījām, lai katra diena mums būtu kāds pārsteigums. Tagad ēdam brokas, protams, šo burvīgo skatu. Vēlāk mums ir tātad jāsavāc mantas un, protams, jāatvadās no šīs brīnišķīgās vietas. Bet, ja jūs domājat arī kādreiz šeit atbraukt, vismaz vienu nakti palikt šeit starp kalniem glampingā, tas ir tā vērts. Ir jauns rīts šeit Rumānijā, protams, atkal mūs sagaida jauni piedzīvojumi. Atkal, protams, mēs gribam daudz ko jums izstāstīt, un katrs rīts mums sākās ar īsla tabletīti. Šis ir mūsu tāds pēdējā laika tāds atklājums, ka no rīta ir kaut kas jāierunā, bet vēl joprojām tev balss nav atnākusi no nesevišķi garās nakts, jo šeit tiešām mums ir ļoti daudz ko darīt un daudz ko filmēt, un mūsu miegs pa nakti ir nepietiekams. Mums ir tikai dažas 4, 5, 6 stundas kā kuru nakti, ko gulēt, un no rīta tiešām mēs jūtamies aizmukuši un ierunāt. Mēs kādu laiku nevaram, tādēļ tālāk nāk īsla tabletīte, kas palīdz gan pret kņudēšanu, gan pret aizmukušu balsi, kas arī ļoti labi palīdz arī lidmašīnās, kur ir ļoti sauss gaiss, jo tieši īslas tablete ir tā, kas mitrina jūsu kakla gļotādu un līdz ar to arī atvaira visus mikrobus un visas infekcijas, kas ir jums apkārt. Bet, protams, šeit Rumānijā šeit ir tāda daba, kādi šeit ir vīrusi, bet tik un tā. Īsla vienmēr mums ir kabatā un vienmēr mums ir līdz ceļojumos. Brīvā sauļā ganās zirdziņš. Vispār neviena netraucēts. Pastaigājās, paēd. Viņš netīrs. Iespējams, ka tas ir tāds pats kā mums, ka suņi noraujās no ķēdes un aizklīst projām no saimniekiem. Iespējams, ka viņiem ir tieši tāpat ar zirgiem. Pēkšņi no rīta, nav zirga mana! Reiz vietējā čatiņā ieliek, kurš ir redzējis manu zirgu pazīmes.
Liels un brūns. Vakar ar meitenēm sarunājām, kad 10:30 mēs šodien tiekamies netālu no Pacēlāja, lai šodien braukt ar Pacēlāju kalnā un aiziet līdz kādam skaistam ezeriņam, bet neiet tik ātri, ja grib vēl kādu bildīti uztaisīt, kādu video no rīta tādā fantastiskā vietā, kādā mēs dzīvojām, tad tiešām neiet tik ātri. Plus vēl ir jāsavāc visas mantas, mums ir jāizčekojas ārā, jo šodien vakarā mēs jau būsim jaunos apartamentos. Īsti nezinām, viesunams, apartamenti, viesnīca, kas mums ir priekšā, mēs īsti nezinām. Mēs zinām to, ka tikai atkal mums ir priekšā gara diena. Noteikti zinām, ka atkal ļoti daudz ēdīsim. Nākamreiz, kad brauksim uz šeit, nopirksim kaut kādas zāles, kas ātri īstenībā pārstrādā. Varbūt vajadzētu tieši no Turcijas to rakī paņemt, tas arī labi pārstrādā ēdienu. Pa 2 dienām esam īstenībā mēs jau pieraduši un sapratuši, ka ēšana šeit būs liela, bet te ir tā, ka nevienmēr to, ko tev atnes, viss ir obligāti arī jāapēd. Viņi neviens neapvainojās, ja kaut kas netiek apēsts, jo tiešām tās porcijas ir ļoti lielas. Bet tūlīt jau pēc 5 minūtēm tiekamies ar mūsu 3 meitenēm, 3 gidēm un braucam augšā ar Pacēlāju uz kalniem. Šodien ir foršs laiciņš, 14 grādi, neviena mākoņa. Tas ir pagaidām 14, vēlāk soli arī līdz 20 un pat pāri nedaudz 20. Bet džempers tāpatām būs jāpaņem. Šeit ir esmu tā pamanījis tāda. Ja es ņemu vienu džemperi līdzi, tad Evitai ir 3 džemperi plus pufaika tagad jauna, ko vakar Nina uzdāvināja. Tā kā, ja es skatos, ja Evita ņem 2 tikai džemperus, tad es varu iet tikai krekliņā. Es pat varu neskatīties laika ziņas, es pēc Evitas vienkārši džemperu daudzumu zinu, kāds ārā ir laiks. Tūlīt mēs brauksim ar Pacēlāju. Pacēls ir ļoti līdzīgs īstenībā, kā Slovākijā braucām kalnos augšā, kur slepot. Un uzminiet, kuram ir bail no visas kompānijas braukt ar šo Pacēlāju. Ar pirkstu, protams, mēs nerādīsim. Man nav bail. Tev nav, ja? Man par linku nav bail. Es domāju, reku, man aizmugurē stāv Džeks, kuram ir bail. Tāpēc viņš tā saka, viņš tā sarāvies ir, jā. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Kozla kalns, kas atrodas pie Atraņem pilsētas ziemeļdaļā, ir Stanisora kalna pagarinājums, kas ir daļa no Karpatu pēdējā posma. Kalnu augstums sasniedz 670 metri virs jūras līmeņa, kura virsotne atrodas dabas objekts ar nosaukumu 3 spaiņi, jeb 3 buckets. Tas ir liels akmens iezis, kurā izveidojušies eolītis marmīti, līdzīgi ap 60 cm lielām bedrītēm, ko izveidojis ir ilgstoša vēja darbības skarba un augsta klimata apstākļos. Kozla kalns ir ievērojams ar to, ka šī vieta skaitās kukuteni kultūras atradne. Šis bija viens no kukuteni kultūras apmešanās reģioniem, kas datēta apmēram 5 līdz 3000 gadu pirms mūsu ēras. Kukuteni kultūra ir viena no senākajām kultūrām Eiropā un ir svarīga liecība par agrīnās civilizācijas dzīvi. Es ar Pacēlāju nekad nebiju tādu braukus, kaut kad Siguldā, sen atpakaļ. Un man bija ļoti, ļoti bail un likās šausmas. Man tūlīt ir jāpērk apdrošināšana. Iekāpjot tajā Pacēlājā, tu tā iebraucies un īstenībā nav tik traki. Tu tā atslābinies un redzi to panorāmu no augšas ļoti skaisti. Un tad, kad nekratās nekas un ja nav liels vējš, tad braukt ar Pacēlāju ir ļoti patīkami pat beigās. Jo apakaļ jau vairs es vispār nejūtu nekādas bailes, man bija uz turieni baili. Jo man bija baili no tā, ka viņš var šūpoties un ka viņš var kratīties, bet ja nekas nešūpojās un nekratās, tad ir super. 10 minūtes un esam atbraukuši. Braucām no 322 metriem uz 632 metriem esam pacēlušies. Un šeit mēs redzam no augšas visu pilsētu. Ienācām mežā, ieraugam, kāda kompānija kaut ko dejo. Domājam, pieesim, uzprasīsim. TikTokam taisa video vai, bet tas vecums tāds it kā nav TikTokam. Izrādās blakus pilsētā. Šodien vai tuvākajā laikā ir kāds sambas festivāls, un viņi tagad gatavo kādu sveicienu video. Protams, vārds pa vārdam, un arī mūsu meitenes ielica šajā dejā un uzdejoja un uzfilmēja. Tā kā apskatāmies, kā viņiem sanāca. Haideți cu mine o dată. Da. Te duci cu stângul, da? 1, 2, stop. 2, 3, 4. 1,
2, 3, 4. 1, 1, 2, 2. 1, 1, 2, 2. Hai. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 1, 2, 3. Dreapta, stânga. 1, 2, 3. Și 1, 1, 2, 3. 1, 1, 2, 3. 1, 2, pac, pac, pac. Și acum. Bravo! Esam uznākuši uz pašu galējo punktu un augstāko punktu šajā kalnā, kur ir šāds liels, milzīgs vecs akmens, kas ļoti līdzinās pa gabalu likās, ka ir skeleta galva. Bet šim akmenim ir ļoti daudz gadu. Kā mums stāstīja, šeit pirms 30 miljoniem gadiem bija jūra, un pa 100 gadi apakaļ šeit sāka atrast šajos akmeņos un dažādos citos iežos sāka atrast zivju skeletus. Un tas nozīmē, tas ir tās kā pierādījums, ka šeit tiešām pirms 30 miljoniem gadu šeit visur bija jūra. Iedomājies, mēs esam 670 metru augstumā, un šeit visur pirms tam bija jūra. Jautājums, kur nebija jūra un kur dzīvoja, nezinu, dinozauri vai kas tajā laikā dzīvoja, kur vispār bija sauszeme. Himalajos un Everestā, un kur vēl, ja šeit 600 metru augstumā bija jūra. Un nākamais jautājums. Ja šeit bija jūra, iedomājieties, cik daudz ūdens bija uz planētas, un kur tagad viss tas ūdens ir? IQ. Kur viss ūdens palika? Evīte saka, iztvaikoja, un tas ūdens vienkārši aizlidoja kosmosā kaut kur, uz Marsa. Uz Marsa jau esot atrast kaut kādas pēdas ūdens. Iespējams, ka tās arī ir no šīs jūras, kas šeit bija. Kā tev patīk šīs kāpienas mezā? Šī vieta ir interesanta ar to, ka tu ej pa jūras dibenu, kas ir bijis pirms 30 miljoniem gadu. Un kā to vispār var noteikt, ka te ir 30 miljoni gadu? Iedomājies, cik veca ir pasaule. Wow! Nevis cik veca ir pasaule, bet cik mūsu mūžs ir maziņš un vispār niecīgs uz šīs planētas. Brīžiem, kad mēs aizdomājamies, tā vien gribās ceļot un iepazīt šo pasauli, jo tas mūsu laiks uz šīs zemes nav nemaz tik garš. Tagad, mīļie cilvēki, ceļojiet, brauciet apkārt, apstieties mūsu planētu, jo pagaidām nekur tālāk par mūsu zemi mēs arī vēl netiekam. Sērijas turpinājumā atvadāmies no mūsu jaunajām draudzenēm un pārvācamies uz citu pilsētiņu, kur dosimies ciemos pie senioriem un būsim emocionāli pacelāti par silto uzņemšanu, kā arī redzēsim, kā dzīvo vietējie mūki. Kā iegādāties sapņu ceļojumu visizdevīgāk? Pirmkārt, atver ceļojumboda.lv, tas ir tavs ceļojuma veikals. Otrkārt, izvēlies savu ideālo ceļojumu no vairāk nekā 1000 piedāvājumiem no labākajiem turisma operatoriem. Trešais, maksā ērti tiešsaistē vai mūsu birojos, visi īpašie piedāvājumi vienu vietu. Un ceturtais, dodies ceļā un izbaudi neaizmirstamu atpūtu. Ceļojumboda.lv, tavs ceļojums sākas šeit! Iepriekš sērijā iegriezāmies ciemos pie sportistiem privātajā trenažieru zālē, apmeklējām otrās pārstrādes veikaliņu, redzējām skaistu kalnu ezeriņu un vakariņās cepām speķi uz ugunskura, bet uzbraukuši kalnā izstaigājām skaistu mežu un meitenes arī uzdejoja. Esam nobraukuši lejā no kalna, esam beidzot izsalkuši, un mums ir ākal pusdienas. Ākal ēdīsim rumāņu pusdienas. Bet šoreiz ir tā, ka tiešām ļoti sagribējās. Izstaigājāmies daudz pa mežu, nobraucām lejā. Kamēr atnācām līdz šejienai, tiešām tagad gribās ļoti ēst. Vai nu kuņģis jau ir sācis iztaipīties, ir 3. diena, kad mums kārtīgi ir jāēd. Tā kā ejam iekšā un apstīsimies, ko mums šodien dos pusdienās.
Pirmais, ko mums atnesa, ir zupa no govs ādas un rāda, ka tā āda esot kaut kur uz vēdera. Nu, šādi viņi izskatās. Esot cilvēki, kam viņa ļoti patīk, un ir cilvēki, kam viņi vienkārši viņu neciešot. Tūlīt mēģināsim, apstīsimies, pie kuras es piedaru, vai pie pirmajiem, vai pie otrajiem. Tā, es būšu pie otrajiem. Pagaršoju, un ar to man arī pietiek. I'm not sure of your reaction. I'm not sure. Meitenes teica, ka ir obligāti jāpagaršo, tāpēc, ka tas ir rumāņu nacionālais ēdiens. Buljons bija ļoti garšīgs, nebija nevainas, bet, Ivars, tā viņam laikam sevišķi garšoja, bet viņš jau izlepis ir. Visas dienas viņa baro kā karali, un te viņam atnes kaut kādas ādas, kas paaugstina holesterīnu līmeni. Jēram vispār nevar just piegaršu. Ļoti garšīgs. Pirmo reizi ar tik garšīgi jēru iegodīgi. Mums atnesa beidzot ēdienu. Te ir liels laša gabals. Vēl viņa aizņemās no ņinas vienu jēra gabaliņu, vienu ribiņu. Izcils. Nezinu, kā viņi, protams, šo visu apēdīs. Bet saka, ka 10 no 10 esot jēras, esot fantastiski garšīgs. Bet man atnāca tik daudz dažādas garas, sākot no desām un beidzot ar speķu un ribiņām. Arī nezinu, vai visu to, protams, es varēšu apēst. Un mums vēl pēc tam esot liels saldējs, kuru vajadzēja šo ēst divatā, jo viens to nevarot apēst. Gribēju tikko teikt, ka apēdu otro ēdienu, bet es īstenībā pusi uz atstāju šķīvi. Tagad mums atnes vienu nacionālo saldo ēdienu ar nosaukumu papanašu. Tūlīt mēģināsim. Īstenībā šis, ko jūs redzat, ir uz vienu šķīvi mans, uz otru evitai. Tas īstenībā ir viena porcija. Mums viņu sadalīja uz diviem. Nezinu, kā viens pats cilvēks var apēst tādus divus, vai cevišķi vēl ir ēdis kādu otro ēdienu, bet tūlīt mēģināsim un garšosim. Esam atvadījušies no meitenēm. Tagad no Pietra Ņemcas mēs braucam uz nākamo Ņemcu. Vajag izlaktisko teikt. Ņemcas latviski. Ņemci, kā viņi teica, Ņemc, tas ir tā kā vācieši. No krievu valodas teikt Ņemci, jo šeit kādreiz pārvaldīja vācieši. Šeit daudz kas ir vācu, šeit šī pilsēta, kur mēs Pietra Ņemc, ir, ja tulkojumā sauktu, tad tas ir vācu akmeņi, vāciešu akmeņi, jo Pietra ir akmens, rumāņu valodā ņemts ir ņemci, tātad vācieši. Bet braucam uz citu Ņemcu, uz jaunu viesnīcu, uz jaunu pansionātu, kur mēs tagad dzīvosim. Pat nezinām īstenībā, cik mēs dzīvosim. Ilgi mēs zinām tikai, ka 24. mums ir jāatgriežās Bukarestē, un uz Bukaresti brauksim aptuveni 5-6 stundas. Tikko atbrauksim un uzreiz dosimies uz Terme akvaparku. Bet šodien mums tāda nedaudz brīvāks laiks. Beidzot, tiešām beidzot, mums ir nedaudz brīvāks. Aizbrauksim, iekārtosimies un nedaudz atpūtīsimies. Stundas attālumā no mūsu pilsētiņas esam atbraukuši uz blakus pilsētu. Tagad esam iečakojušies vienā viesunamā, tādā palielā viesunamā vai nelielā viesnīcā. Tagad tūlīt iesim iekšā, parādīsim, protams, kāds būs mūsu numuriņš. Nākamās 4 dienas. Un ļoti ceram, ka šodien vakarā tiešām mums būs brīvs laiks. Mēs varēsim nedaudz atpūsties, aiziet beidzot ātrāk gulēt, nevis 1-2 pa nakti. Un jau pirms 7 celties, tā kā ļoti to ceram. Ejam, parādīsim jums numuriņu. Šis iespējams ir kāds mednieku namišs vai mednieku viesnīca vai kaut kas saistīts ar medniekiem. Skatieties, kāda milzīga ragi šeit ir. Iekšā pašā numuriņā mums ir ieroču seifs. Iespējams, ka tiešām jāuzjautā būs. Šeit varbūt tām netālu apkārt ir ļoti daudz dzīvnieki. Un šeit ir iespējams, ka brauc tiešām mednieki medīt lāčus. Mēs esam labi pāēduši pusdienas, un mums, protams, kad viesnīcā ir arī vakariņas. Un kaut kādā brīdī, kad esam jau ievākušies pilsētā, Evita saka, aizējam vakariņās. Es saku, Evita, lūdzu, tikai šodien nepieminam ēdienu un neko nepieminu vairs pa vakariņām.
Kamēr šī sērija vēl nav beigusies, uzliekam uz pauzītes, uzspiežam laiku, piesakojam šim kanālam, ja jūs to, protams, vēl neesat izdarījuši. Un visi jūsu laiki un komentāri motivē mūs taisīt atkal jaunas un lieliskas sērijas. Labrīt no rītā! Šodien mums ir pirmās brokastis jaunā viesnīcā. Pirmais pārsteigums bija tas, ka visur Rumānijā runā ļoti labi angļu valodā. Un šeit pēkšņi mums no rīta bija tā, ka bija nelielas problēmas ar to, ka jāsūta brokastis, bet mums pasaules iespējams tā bija kāda pavāra, kur atnāca mums iztulkoja, ko mēs gribam. Mēs esam diezgan tālu no tām galvenajām turisma vietām, no galvenajām turisma pilsētām, un šeit viesnīcā neviens nerunā angliski, bet pasauc vienu meiteni, kura it kā palīdzēja mums nedaudz kaut ko patulkot. Izdarījām savu izvēli, ko neredzējām ne bildītes, nesapratām pēc viņu teiktā. Turpmāk arī katru rītu ņēmām vienu to pašu, lai kaut ko nesajauktu. Bet ļoti patīkami cilvēki, ļoti pretīm nākoši cilvēki, un viņi ar smaidu to uztver, ka viņi nesaprot mūsu, mēs viņus nesaprotam. Tāpat arī vakariņās mēs izvēlējāmies kādus ēdienus, ko viņi mums ieteica, un nekad mēs nebijām aizšaujuši greizi, un nebija neviens ēdiens, kas negaršoja šeit Rumānijā. Viss garšo ļoti lieliski. Protams, mums vajag atkal iestiprināties, mums vajag kārtīgi paēst, lai mēs varētu atkal izturēt šo visu dienu. Mums šodien atkal ārā ir saulīte, nav neviena mākoņa, vēlāk būs silts. Kā jūs dzirdat, man ir balss nedaudz aizsmakusi. Šodien vienkārši nedaudz ilgāk pagulējām, atļāvāmies pagulēt, bet nepaspēju vēl izdzert īsla. Tabletīgi pasūkā, tādēļ aizmatas kakls. Īstenībā jā, šis ir tikpat svarīgs mums tagad pēdējā laikā kā kamera, ko mēs ņemam līdzi. Labu apetīti jums, labu apetīti mums, un ēdam un sagaidām savus jaunos gidus un dodamies jau jaunos piedzīvojumos. Esam sagaidījuši mūsu gides, kas mums tagad būs nākamās 4 dienas, un esam atbraukuši tepat blakus uz vienu tādu māju, kur mums parādīšot, kā senos laikos cilvēki dzīvoja. Tā mums izstāstīja, ko īsti mēs tur iekšā redzēsim. Mēs nezinām, iespējams, ka būs tautu tērpi, varbūt tejas, varbūt dziesmas, mēs nezinām. Tu uzaicināji uz vienu tādu ēku, kur speciāli mums ir sagatavojušies. We have a workshop for making opinci. These are traditional Romanian footwear that are made from leather, from pig skins. They were used in winter times and also in different festivities like weddings, like ceremonies, going to church, and also when people were going to horă, that's a traditional Romanian dance. In a normal day, people were barefoot. They only wear this on special occasion. The children here wear traditional costume, traditional folk costume at different occasions. Beautiful. The traditional folk costume that you can see on themselves in the winter season, it was supplemented with colder pieces. This one is called bundiță. It is made also from leather, and sometimes they added fabrics like wool. And here, as you can see, they have special motifs, ornamental motifs that are very important for tradition here in Romania. One piece like that, it's almost 150 euros because it's really hard to make this. Can I try it? Yeah, I think poate să o probezi un pic. Da, Yes. nu poți să o ia de toți. That's why I like If it. you want a smaller one, no, I No, don't. I think it's good. This one is called bundiță. Very nice. And here we have a workshop for woven. There are woven materials done with this tool. These ones are made with this tool. I don't know, 50 years old. Mamă inima mă doare, mamă inima mă doare, mamă inima mă doare, lasă-mă la șezătoare, șa-la-la, la-la-la, la-la-la. Mamă inima mă doare, lasă-mă la șezătoare, șa-la-la, la-la-la, la-la-la. Foaie verde, rug întins, de furcă prins, tra-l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 a.
afurisitul de fusat. Senioru socializācijas un brīvā laika pavadīšanas centrs Vanatori ņemt ir veco ļaužu socializācijas un atpūtas dienas centrs bez juridiskās personas statusa, kuras galvenais mērķis ir vecāka gadagājuma cilvēku dzīves kvalitātes uzlabošana, piedāvājot viņu iespēju, kuras galvenais mērķis ir vecāka gadagājuma cilvēku dzīves kvalitātes uzlabošana, piedāvājot viņiem iespēju socializēties. Pierādziņš ar biespienu un cukuru pa virsu laikam. They are cooked in a special oven, not the one that we have, an electric one. Garšīgi. Jā, ļoti labi. Laikam cepta vakardiena, bet svaiga joprojām. The lady here wanted to have these bunditas as a present. Oh, jā. Yeah, because it's your size and it really suits you, so she wants you to have it as a present. Oh, thank you so much. If you want to Oh, okay, of course. Uzsver. You're sure? Yes, that's what she said. It's a big present. Un šis laikam bija tāds viens no emocionālākajiem brīžiem vispār šajā visā Rumānijas braucienā, jo to, kā mūs šeit uzņēma un kā viss izvērtās, tas tiešām bija fantastiski. Mūs apdāvināja un tantes, kas uzdāvināja mums arī vēstes, un viņas bija tik ļoti dzīves, tik ļoti autentiskas, tik ļoti mīļas, tādas īstas. Lai arī mēs viņus redzējām pirmo reizi, likās kā īstas vecās mammas, kas par mums rūpējās. Un visu šo stundu, ko mēs tur dzīvojām kopā ar viņiem, viņas dejoja, viņas dziedāja, viņas stāstīja daudz par saviem darbiem un bija tik emocionāli, ka gan man, gan Evitai izšāva asaras un bija tā, ka pat ejot ārā, atvadoties no visiem, es gribēju ierunāt GoPro dažus kādus kadrus, bet īsti man nesanāca, man visu laiku mežģījās mēli. Tas saviļņojums bija tik liels un tik milzīgs, ka šis noteikti būs palicis man atmiņā uz visu mūžu un palicis atmiņā kā viens no spilgtākajiem un emocionālākajiem brīžiem visā Rumānijā. Šādu skaistu un siltu vēstu no Rumānijas ir iespējams iegādāties arī jums. Amatnieces būs ļoti, ļoti pateicīgas, ja jūs ieiesiet šajā linkā, kas ir zem mūsu video, atradīsiet viņu mājaslapu un iegādāsieties kādu no viņu ražotajiem darinājumiem, vai tā būtu vesta, vai pastels, vai kāds cits darinājums. Protams, viņas būs pateicīgas, jūs būsiet nopelnījuši savus karmas punktiņus, un, protams, ka jūs būsiet uzlabojuši šo sieviešu dzīves kvalitāti. Esam atbraukuši uz klosteri Sihastrija, un šim klosterim ir 350 gadi, un kopā vispār šajā reģionā, kur patreiz mēs atrodamies, dzīvo vairāk kā 1100 mūki pa visiem 17 kopā klosteriem. Viņi ir ļoti, ļoti ticīgi, tādēļ viņiem ir tik daudz klosteru, un tādēļ viņiem arī ir tik daudz baznīcas. Te rakstīts, ka nedrīkst filmēt, bet es ļoti ceru, ka mums kaut kā sanāks kaut ko uzfilmēt. Mēs esam atbraukuši uz klosteri. Šī vieta ir, kā izrādās, viens no svarīgākajiem objektiem, ievērojamākajiem apskates objektiem ne tikai šajā reģionā, bet arī Rumānijā, jo no šejienes ir attīstījusies rumāņu kultūra kā tāda.
Sihāstrija klosteris, kas dibināts 17. gadsimtā, ir viens no svarīgākajiem un pazīstamākajiem svēto vīru klosteriem Rumānijā, kas atrodas 22 km no Tārgu ņemt pilsētas. Klosteris ir ļoti svarīgs garīgais centrs un ir pazīstams ar savu mierīgu atmosfēru un ikdienas dzīvi, kas balstīta uz lūkšanām un klusumu. Vietu ieskauj meži un ar to saistītas daudzas leģendas. Šī vieta bija ļoti piemērota vientuļnieku dzīvei. Tēvs Kleopa, kurš šeit ir arī apglabāts, ir viens no ievērojamākajiem mūsdienu Rumānijas pareizticīgo garīgajiem līderiem, kas bija cieši saistīts ar šo klosteri. Pēc 18. gadsimta iebrukumiem un klostera izpostīšanas 1824. gadā sākās restaurācijas darbi, uzbūvējot koka kapelu. Lai gan tā ir piedzīvojusi daudzas izmaiņas, centrālās baznīcas arhitektūra joprojām ir klasiska Moldāvu arhitektūra. Apmēram pirms 20 gadiem tika uzcelta jaunā iespaidīgā baznīca, kas veltīta svētajam Teodoram. Šajā baznīcā, kur esam ienākuši, šī ir pavisam svaiga un jauna baznīca, kā izrādās viņu sāka celt 95. gadā, un pilnīgi pabeigta viņa ir tikusi 2007. gadā. Tā kā šim klosterim ir pietrūkusi vieta, jo uz šejieni brauc ļoti daudz cilvēku, tad viņi ir izlēmuši uzbūvēt jaunu baznīcu. Un šī ir pirmā baznīca, kuru es redzu, kur ir mūsdienīga. Mūsdienīga šī baznīca ir ar to, ka celtniecības materiālos ir izmantotas flīzes. Tas ir tāds ļoti mūsdienīgs celtniecības materiāls. Kā arī šeit ir redzamas durvis, kuras ir iestiklotas. Parasti baznīcās iekšiena ir atdalīta ar biezām koka durvīm smagām, bet šai baznīcai ir tāda caurspīdīga siena. Tagad esam atnākuši līdz vienai mājai, kur līdz 1998. gadam ir dzīvojis viens ļoti svarīgs mūks, Kleopa, priesteris, mūks un ļoti daudz cilvēki. Viņi ir ļoti cienījuši. Un tagad tie cilvēki nāk šeit par viņu palūgties un apstīties, kā tad viņš ir šeit dzīvojis. Klosteru esam apskatījušies, esam padzēruši arī kafiju, uzēduši saldumus un tagad braucam pusdienās. Bet pirmo reizi laikam braucam pusdienās pa šādu ceļu, tā ka mēs nesaprotam, kur bija tikko aitas. Tagad ir govis, tagad mēs braucam šādi. Braucām pa lauku, braucām, bija aitas. Bija govis, bija reāls zemes ceļš un domāju, kur mēs braucam, kur mūs ved. No vienas puses es ļoti priecājos, ja mūs atkal aizved pie kādiem vietējiem, jo pie vietējiem, kad tu esi tas ēdiens, ko gatavo mājās, tas ir tas, ko mēs patiešām gaidām un patiešām mēs vēlamies sajust un izbaudīt, bet tad pēkšņi braucam un uzreiz jāpagriežās pa labi, pagriezies pa labi, uzreiz ir asfalts. Ir tā kā koku aleja, tu atbrauc, un šeit tiešām ir uzcelts tā kā viesnīca, restorāns un vieta, kur svinēja dažādas balītes, dažādas svinības un kāzas. Šeit ir skaists dīķīts, un šajā dīķī augot zivis, kuras mēs šodien arī garšosim. Kā mums tulkoja tur no viņu rumāņu valoda, tad zivis, kas esot plēsēji. Bet plēsēji, kā mēs zinām, ir arī asaris un līda, kādu no tām zivīm vietējām dīķa un ezera zivīm plēsējām mēs šodien laikam arī pusdienās ēdīsim. Bet vieta ir tiešām fantastiska. Ja vēl uz šejieni vestu asfalts, tad vispār šeit būtu vienkārši fantastiski skaisti. Atkal apkārt ir kalni. Un galvenais šeit iekšā viss ir nosvaltēs, apkārt ir žoks, viss ir asfaltā. Un izskatās, ka kaut ko mums uz galda jau ir atnesuši, uzlikuši, ejam apstīties, ko mums ir atnesuši. Mūsu pusdienas šodien sākās ar starterīti, dažādas gaļas un visādi mazi zacenīši. Un tagad mums ir atnesta zivs. Zivs ar Polenta. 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 Por en Romania, mamaliga. Mamaliga?
polenta vai mamaļīga mums ir atnest arī. Skaļi neteikšu, bet man šīs sacepums no kukurūzas sevišķi negaršo. Toties zivs gan izskatās ļoti, ļoti apetītelīga. Vai ne? Labu apetīti, jā. Labu apetīti, jā. Tā ir pašaudzēta zivtiņa. Izrādās. Kaut kāda. Kaut kāds krējumiņš. Yeah, from the picture, it's the same. Oh, wow! Wow, what is This it? is garlic. Ooh! Esam garšīgi pēduši pusdienas un esam atbraukuši uz vienu muzeju, kur muzeja saimnieks pats gatavo dažādas skulptūras gan no koka, gan no akmens. Un viņš ir arī tas, kas šo reģionu cilvēkus iedvesmo ziemas laikā taisīt dažādas kultūras pasākums. Bet tagad iesim apstīsimies, kas viņiem šeit ir interesants. Bet vārti, pa kuriem mēs tikko ienācām, tādi nekad līdz šim nebija redzēti. Uz katra dēļa, uz katra stabiņa ir savu cilvēka seja. Un gide, kas ir kopā ar mums, viņi teica, ka tie cilvēki tā kā, it kā ir viņa kaimiņi. Nu, šis vakars bija atkal tāds pie vietējiem rumāņiem, parunāt par dzīvi. Viņam, protams, interesē, kā mums veicās Latvijā. Mēs izjautājām, kā atkal viņiem klājās. Redzējām daudz ko interesantu, dzirdējām daudz ko interesantu un, protams, pabaudījām acis un izbaudījām arī sirdi un dvēseli, aprunājoties ar jauniem iepazītiem cilvēkiem. Bet jau nākamajā sērijā redzēsim kādu nozīmīgu citadeli, pabūsim vēl 2 klosteros, redzēsim bizoņus, kopā ar vietējo pavāri gatavosim pusdienas, izbrauksim kanjonu, redzēsim sarkanu ezeriņu un atgriezušies Bukarestē izbaudīsim Terme parku. Lai būtu izdevies ceļojums, ir svarīgs 2 lietas. Pirmais, tas ir labi laikapstākļi. Protams, to ietekmēt mēs nevaram. Un otrais, tā ir veselība. Protams, par to mēs varam gan parūpēties, gan to mēs arī varam ietekmēt. Tādēļ vienmēr manā somiņā ir līdzi isla, Islandes ķērpis, kas palīdz kakla gļotātai būt visu laiku mitrai, lai nepielip dažādi baceļi, lai nepielip dažādas slimības un lai mēs varētu baudīt savu sapņu ceļojumu. Nu, tad ies ar to dieviņu. Biksēs tev to dieviņu. Jūs ar puķītēm, ja? Jā, prezidenta kungs 90. gadu vidū bija kādreiz tāda programma BB brokastis. Tagad mēs atgriežamies uz, jums varbūt saprotamā valodā, uz 2. termiņu, tādā tīri latviskā stacijā. Mēģināsim turpināt bojāt tālāk arī jauno paudzi. Lai jums saules stars un cirūdzies ar prīti. Paldies! Paldies! Darba dienās no 6 līdz 10. Radio SVH LV. BB brokastis. Jau pēc nepilna mēneša šeit Ķīpsalā tiksimies ar jums, dargie skatītāji, Baltūra izstādē, kas jau norisināsies 31. gadu pēc kārtas. Baltūra globus tevi aizvedīs no Latgales līdz pat Āfrikas plašajiem safari. Gribi kāpt kalnos? Varbūt izbraukt ar kruīzu? Vai iespējams apmeklēt kādu no pasaules brīnumiem? Nāc uz izstādi no 7. līdz 9. februārim un uzzini daudz ko jaunu.